Esiet sveicināti gada visziedošākajā laikā. Tikai Latvijā ir tādi pavasari, kad nebaida ievzied augstums, bet brīdi gribas apstāties zem ziedošās ābeles zariem un sajust zemes laimīgos sirdspukstus. Bet tūlīt mūsu zemi pārņem jau ceriņu smarža. Ziedu mēnesī maijā svinam mūsu Latvijas nozīmīgus svētkus. Un šķiet pati Latvija ir kā ziedoša ābele pavasarī, stipra savā ticībā brīvības vārdam. Arī mātes mīlestībai ir ābeļa ziedu baltums. Tikko pavadīta mātes diena ir gaišākies maija svētki. Kārlis Skalbe ir rakstījis, laime ir ligzdā, kur dzīvo daudz bērnu, kur draudzīgi dala azaidu un kopīgi pārdzīvo bēdas un prieku. Un to es varu teikt par Berģu skolas lielo draudzīgo saimi, kur mācās laimīgi bērni, strādā radoši pedagogi un tehniskie darbinieki, strādā kā čaklas bites. 2019.–20. Mācību gads Berģu mūzikas un mākslas pamatskolai bijis ražīgs un panākumiem bagāts gads. Gan mācību jomā, gan arī audzināšanas darbā. Par to liecina skolēnu sasniegumi mācību darbā ikdienā un noslēdzot mācību gadu. Šis ir bijis īpašs gads mums visiem. 11. martā mēs svinīgi tika atklāti jaunās skolas mācību ēka, un jau 12. martā tika izziņota ārkārtas situācija valstī sakarā ar COVID-19. Bet jau 13. martā mēs sākām mācīties attālināti. Šis laiks mūs pārsteidz, tāpat kā visus Latvijas iedzīvotājus, nesagatavotus. Bija ļoti daudz jautājumu gan skolotājiem, gan skolniekiem un viņu vecākiem, gan mums skolas administrācijai. Ko, kā, kādā veidā, cik daudz. Bet mācību process ir ceļš. Nevienmēr to klāj kluts asfalts. Turklāt ceļš pa īstam redzams tikai tad, ka pa to sāk braukt. Ārkārtas situācija, kas noveda pie attālinātā mācībā un darba, jāuzlūko kā laiks, kas apvieno ierasto un tradicionālo, ar jauno un digitālo. Šajā laikā īpaši būtiski bija atcerēties, ka ik viens no mums, bērni, pedagogi, vecāki, un mēs, administrācija, drīkstējām kļūdīties. Galvenais šajā brīdī bija saklabāt siltu sirdi, rāmu, prātu. Attālināto mācību priekšrocība bija tāda, ka aktīvi iesaistījās visi skolēni. Arī tie, kuri klasē reizēm paslēpās aiz citu mugurām. Šajā laikā katrs no mums savā ikdienā pavadījām pie datora daudz vairāk stundas nekā ierasts. Neskatoties uz lielajām pārmaiņām mācību procesā otrajā pusgadā, es patiesi priecājos par mūsu talantīgo, aktīvo, neatlaidīgo, drošo skolnieku panākumiem, kas savu talantu, zināšanas un vēlmi darboties prata atklāt konkursos, skatēs, olimpiādēs, sporta turnīros, popularizējot mūsu skolas vārdu. Ir taču lieliski, ja cilvēks zina, ko vēlas. Nosprauž sev mērķus un uz tiem arī tiecas. Skolas pasākumu uzskaitījums 2019. un 2020. Mācību gadā pārpildīts ar skolēnu nopelnītiem diplomiem, pateicībām, balvām un atzinības rakstiem. Ir izvērtēti mācību gada labie darbi, noskaidroti gudrākie, stiprākie, veiklākie, radošākie. Ik viens no mums ir centies skolas godu aizstāvēt tajā jomā, kurā bija spēcīgs konkurēt ar citiem skolēniem. Visa skola šajā laikā darbojās kā vienots mehānisms. Ja viens zobratiņš izkrīt, var izmainīties vai izjukt pat visa sistēma. Mēs katrs esam svarīgs un katrs esam atšķirīgs. Tāpēc nav nekas jādara uz to, kurš ātrāk
vai kurš labāk. Ir daudz lielu un mazu sasniegumu, bet visi ir svarīgi. Meklēsim līdzsvarotību starp problēmām, enerģiju un radošumu arī turpmāk. Centīsimies saglabāt viegluma sajūtu pat vissmagākajā situācijā. Mazāk perfekcionismu, bet attīstīt toleranci, labsirdību, kā arī pieņemt savas un arī citu kļūdas. Aicinu katru no jums atrast kādu klusu nomaļu vietiņu dabā, lai atjaunotu spēks un enerģiju, jo dabas ritējumā jau nekas nav mainījies. Saule, pavasaris un putnu dzīves priecīgums. Paldies, cienījamie pedagogi, par jūsu ieguldījumu mācību un audzināšanas darbā. Es jums gribu novēlēt, saudzējiet savu veselību, krājiet enerģiju jau jaunajam mācību gadam. Es gribu teikt paldies skolas padomei, vecākiem par sapratni, sadarbību un atbalstu. Paldies Garkalnes novada domei par mūsu darba novērtējumu un atbalstu ikdienas darba ritumā. Lai mums visiem silta, saulaina un gaiša vasara visai draudzīgai skolas saimei. Vasarā kārtīgi jāatpūš, lai nākamajā mācību gadā izdotos sasniegt vēl labākus rezultātus. Censties ir vērts. Uz drīzu tikšanos jau 1. septembrī.